pieņēmusi Kāras galvas izaicinājumu un es nolasīšu dzejoli laiku. Laiku kā ūdeni zili pāri pār galvu tev drūst. Kas gan baicās un minēs, sirds ir tev dziļumā lūst. Sakait, kas ir tas puisēns jūras dibenā rakts. Viļņi par slīkušiem pleciem, veļas kā blāzmaina nakts. Smilvīs nolieta galvu un bez gaismas tās skats. Skatos, kas ir šis puisēns, ak tas jau esi tu pats. Laiki kā ūdeņi zili, pāri pār galvu tev grūst. Kas gan baicās un minēs, sirds ir tev dzīvā grūst. Un kā nākošos es nominēju Anniju Sniedzi, Anneti Dzīruli un Dāmu Aktersāli.